Septembra nogalē uz šī ceļa malā uzstādītām zīmēm ar zaļu krāsu bija uzstriepti Z-burti. Tas ir simbols, ar ko Krievija apzīmē savus ieročus postot Ukrainas zemes. Konkrētajā ceļa posmā ķēpājuma vairs nav, bet tālu nav jāmeklē. Pār 10 km attālumā Z-burts uzstriepts uz autobusa pieturas. Valsts policija Latvijas televīzijas atklājumu fiksē, saka, ka pārbaudīs. Z-burti nav vienīgie militārās agresijas simboli, par kuru lietošanu personas tiek sauktas pie atbildības. Laiku pa laikam tiek manētas Georgija lentītes. Ja mēs runājam par sociālu tiklu, tur cilvēki ievieto dažādas fotogrāfijas ar visādām uzrakstiem un simboliem. Pirms mēneša policijas uzmanību Rēzeknē piesaistīja uzlīme uz automašīnas zvaigzne ar ieroci, tā dēvēto Kalašņikovu. Simbolus policija liek noņemt, publiskās vietās to uzdot darīt pašvaldībām. Nereti gan krāsa, ar ko aizkrāso Z-burtus, izbalē. Tas ir sabiedriskas vietas, atklātas vietas, vai uz ēkam sienam, vai uz, kā šajā gadā jūs teicat, uz pieturas, vai uz ceļa zīmēm. Bet arī, ja mēs runājam par interneta vidu, Facebooku cilvēki bieži ielika kaut ko, varbūt pat neapdomājoties par, tieši par savu rīcību un par sekam, kas viņam par to draud. Un draud naudas sots līdz 350 eiro, vai, ja noziegums ir ar motivāciju slavināt karu, Krievijas agresiju būs jāstājas tiesas priekšā. Policija neatklāja, vai un ja jā, kas par konkrētajiem ķēpājumiem tiek turēti aizdomās. Dinija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.